Un kā pirmo mēs sagaidām Antolī Černobai no kluba Tokon Igaunija. Anatolijs ir, teiksim tā, viens no favorītiem šajā svara kategorijā. Viņam ir uzvaras par tādiem pretiniekiem, kā iepriekš Ivans, ka cīnījās Kožečeņukovu, kā arī pret Kasparu Rūtiņu, Aigaru Bukartu. Spēcīgs puisis no Igaunijas tiešām. Tā kā pelnīti viņš ir šeit, un pelnīti viņš ir šeit par titulu. Bet Igaunim ir jāsaprot, ka pretī viņam ir cits ļoti perspektīvs Latvijas cīkstonis. Artjoms Turčiņjaks no Bauskas MMA, tiešām talantīgs puisis. Bet par to pastāstīšu nedaudz vēlāk. Šeit pagaidām Anatolij Černobai no kluba Tokon. Un sagaidām Artjomu Turčiņjaku no Bauskas MMA. Jā, puisim tikai 18 gadi, tikko palikuši 18 gadi. Ļoti aktīvs ir bijis šajos geto turnīros, jau, teiksim tā, ir jau 6 cīņas šajā sezonā, kas ir ļoti daudz, ja, priekš šīs sezonas, teiksim tā. Un viņam arī daudz labas uzvaras bijušas pret spēcīgiem pretiniekiem. Tā skaitā Kirpenko, Maksimu Turi, ļoti perspektīvs arī jauns cīkstonis no Igaunijas. Kohorjanovu, nu viņam respektīvi tiešām bijušas ļoti spēcīgas un labas cīņas aiz muguras un nu, nevelti Artjoms Turčiņjaks šobrīd ir šeit par Ghetto Fight jostu. Tāpēc sagaidam šo jauno puisi. Nekad viņš neliek vilties iekāpjot būrī, vienmēr ļoti parādīs savu no labākās puses, savu raksturu, savu spēku, savējo performansu. Tāpēc es ļoti nepacietību gaidīju šo cīņu. Cerēsim, ka arī mums, skatītājiem, šie divi cīkstoji neliks vilties un parādīs labu cīņu. Pirmais tāds iespējas, ka vienkārši cīkstoņi grib pataustīties, viens otru saprast, kādā distancē strādāt. Anatolijs mēģināja tikko ļoti spēcīgu kreiso sitienu izdarīt. Artjoms atkal mēģināja sagaidīt. Šobrīd abi cīkstoņi. Viens pārbauda, viens otra reakcija, teiksim tā. Šeit varam pavērot, kā Artjoms meklē savu iespēju aiziet pēc takedownu un iet līdz galam, jā, un es domāju, ka viņam izdosies. Ļoti neatlaidīgi ir savāds single leg. Un šobrīd ļoti neatlaidīgi cenšas arī uztaisīt takedown, izcelt ārā un nonākt izdevīgākā pozīcijā. Šobrīd Igauns arī rāda labu pretestību fizisko spēku, lai noturētos kājās. Var redzēt, ka īpaši viņam
На увелом пар, ряд пар 3. Иногда колени по бедрам тоже работают. То ли голова в голову. Nu, šādi teikdon mēģinājumi atņem ļoti daudz spēka, lai jūs saprastu katru piecelšanās kājās un noiešanu atpakaļ uz zemi atņem ļoti daudz spēku no sportistiem. Redzam Arķoma treneri fonā, Juris Ručkanovs. Dot padomus Arķemam Turčiņakam, ko darīt tālāk. Šobrīd Arķems izskatās, ka meklē kaut kādu iespēju izriņķot vai atrast kādu veidu, kā atbrīvoties no Anatolija. Spēcīgs sitiens un negaidīts sitiens no Igauņu un dabūja savu takedown. Ar to viņš varētu arī nozakt šo raundu. Un tas ir viss, pirmais rauns ir beidzies. Teiksim, tā neko īpaši Igauns neprādīja, bet Arķems iztērēja ļoti daudz spēku, mēģinot uztaisīt takedown. Un tagad viņam ir iedots ļoti īs laiks, lai atgūtos un atelpotos un būtu gatavs otrajam raundam. Kā redzam, Antolijs Černobai pasties, viņš pat elpo mierīgi, elpo caur degunu. Tas nozīmē, ka fiziski viņš jūtās ļoti labi. Es domāju, nekas īpaši šajā cīņā pirmajā raundā. Tādas iezīmes mums ir ieskatis, bet es domāju, Arķemam jāturpina mērīt distanci un jāmēģina noķert Igauni uz kādu spēcīgu sitienu. Nu ko, ja pienāca laiks otriem raundam? Izstāsts, ka šobrīd Arķemam ļoti grūti vēl ir atelpoties, jo tiešām ļoti daudz spēku iztērēja pirmajā raundā. Un mēģināja ļoti spēcīgi sagaidīt ar kreiso āķi, bet diemžēl nesanāca trāpīt. Jo spēcīgs pāri labiem, ar labo roku spēcīgs sitiens pāri plecam. Un tagad haikika mēģinājums no Arķema. Pagaidām Arķems ļoti labi izstāsts stājās, domāju, viņam arī vajadzētu turpināt pirmo raunda pusi. Noturēties kājās, izdarīt spēcīgus sitienus un tad varbūt uz raunda beigām mēģināt dabūt kādu takedown. Anatolijs tikko parādīja, ka gribētu iet pēc takedowna, bet tikai nomānie. Uj, ļoti spēcīgi kreiso roku izsit Arķems. Uzreiz Igaunim roka augšā parādījās, laikam sajūta šo sitienu. Vēlamies ļoti spēcīgs sitiens, taču nesasniec mērķi. Un ļoti spēcīgi izlaiž sitienu Arķems. Izstās, ka tas bija neliels nakdauniņš, un tagad Arķems mēģina iet līdz galam. Lai nezaudētu šo pozīciju, jo tiešām izlaida spēcīgu sitienu. Anatolijs šobrīd vienkārši meklē labāku savu pozīciju un iet uz žņaukšanas paņēmienu. Un ļoti labi. Un tas ir taps, un tas ir viss. Diemžēl Arķems Turčiņaks zaudē šo cīņu, bet nevienmēr var uzvarēt. Dažreiz ir arī jāmācās. Anatolijs Černobais no Igaunijas ir ieguvis geto titulu un ir jaunais īpašnieks līdz 66 kg. Sagaidīja savu iespēju un izdarīja to, ko māk vislabāk. Наверное,
так как он бьется на каждом турнире. Но Толя, весь респект тебе, уважение. И чемпионки боя Анатолию Чернобаю, как он, Эстония. Diemžēl Artemam neizdevās uzvarēt, bet es kā jau atgādināšu, viņš jauns puisis tikko palikuši 18 gadi, viņam vēl viss priekšā, un šitas ir tikai tāds sākums. Ļoti laba pieredze. Jau 6 cīņas viņam ir bijušas šajā sezonā, nevajag aizmirst, viņš ir ļoti aktīvs cīkstonis un ar lieliskiem panākumiem šeit amatieros. Dosim vārdu Igauņu jaunajam čempionam. Спасибо за поддержку, что не разошлись, уже поздно все-таки. Давно я ждал этого второго шанса, потому что первый от меня ускользнул. Спасибо моему тренеру, он, наверное, больше всех в меня верил. Это добавляло дополнительной мотивации какой-то. Друзья мои, девушка моя Настя. Приехали всей большой компанией поддержать меня с Эстонии. Отложили все свои дела. Большое вам за это спасибо. Ну и что, всем удачи, занимайтесь спортом и здоровья побольше. Спасибо тебе, Толя, за наших спонсоров. И большой привет ускользнувшему в прошлый раз. Я хочу видеть этот бой. Ну, ko es domāju, būtu fantastiski, ja varētu turpināt. Noklausīsimies vēl Artemu. Сколько раз мы уже проигрывали, доказывали, что мы еще выиграем. Поэтому спасибо всем. Толя, красава. Хороший спортсмен, ничего не имею. Но мы будем сильнее и будем забирать все, что мы оставили. Спасибо тебе, Тёмыч!